Labdien! Šodien es jums parādīšu, kādā veidā uzinstalēt programmu Dieva vārds uz jūsu datoru. Pirmkārtām ejam uz kontrolu paneli, atrodam tur programmas un features, tad ejam uz šo te Windows programmu un feature iespēju izslēgt vai ieslēgt, tad jums ir jāatrod Windows Gadget platforma un jāatzīmē tas. Spiežam OK. Tas varētu prasīt dažas minūtes un gadgeti jums būs aktivizēti. Viņš pieprasa restartu. Es šobrīd spiedīšu vēlāk, bet jums nāksies restartēt datoru. Otrais posms ir sekojošs. Jūs aizejat uz jūsu brauseri, ievadat aprakstā esošo adresi un jums parādās paziņojums, vai jūs vēlaties atvērt vai saglabāt Dieva vārds zip. Spiežam atvērt. Jums atverās šī te ikona, kuru jums vajadzētu novietot kādā jums pieejamā ērtā vietā. Mēs to izdarīsim uz desktopa. Divreiz klikšķinam uz šīs programmas. Viņš prasa vai instalēt, spiežam instalēt. Man jau tāds ir instalēts, tāpēc viņš prasa vai aizvietot, tāpēc es saku aizvietot. Un tātad lūk šeit mēs iegūstam šo gadžetu. Nākošais, ko jums vajadzētu izdarīt, ir izmainīt no angļu valodas uz latviešu. Automātiski jau tiek izvēlēta latviešu bībele. Un lūk šeit ir gadžets, kurš saucās Dieva vārds šodienai. Var tekstu apturēt, izlasīt visu. Paldies par uzmanību!